Lūk, ģērbties stilīgi ir katram, nu, tur noteikti sava gaume, bet ir arī jaunieši, kas ir izvēlējušies studēt un interesēs par ļoti, ļoti tehniskām lietām. Un izrādās, ka šiem jauniešiem ir ārkārtīgi paveicies, jo viņiem ir tāda organizācija Best Riga, kas piedāvā daudz ceļot un dažādas interesantas iespējas. Skatāmies smalkāk intervijā. Nu ko, ir jaunieši, kas ir izvēlējušies studēt un tādu specialitāti kā tehniskās zinātnes. Bet, ņemot vērā lieliskās lekcijas, viņiem ir iespēja arī ārpus tām apgūt ko jaunu un interesantu. Un šovakar studijā esmu aicinājusi kādu meiteni, kas vada ļoti interesantu organizāciju ar ļoti iedvesmojošu nosaukumu Best Riga. Un tā ir Zane. Sveika, Zane! Sveiki! Pastāsti, kas šī ir par organizāciju? Best Riga ir Rīgas Tehniskās universitātes studenta apvienība, un mēs esam daļa no tāda plašāka Eiropas mēroga tīkla un organizācijas Best, kas ir Board of European Students of Technology. Un kā var spriest pēc tā nosaukuma, tad mēs apvienojam tieši tehnisko universitāšu studentus visā Eiropā. Aha. Un tātad Eiropā ir šī lielā organizācija, un Rīgā ir tāda, nu kā tāds maziņš meitas uzņēmumiņš, ja? Nu, ja mēs tā salīdzinām, tad jā, jo nu, Latvijā vienīgi mēs esam tehniskajā universitātē, un jā, Eiropas mērogā kopā mums ir 95 universitātēs šīs te Best grupas, aha, lokālās Best grupas. Un cik valstīs, apmēram? Valstīs 32. Uhum. Un cik lielā šī te organizācija ir tepat Rīgā? Rīgā mēs esam 40 biedri, tas skaitā plus mīnus ir tāds noturīgs vairākus gadus jau. Un tad jā, tie ir pārsvarā Rīgas Tehniskās universitātes studenti, kas vēlas pilnveidot ne tikai lekcijās, bet arī ārpus un gan attīstot sevi, gan sniedzot arī iespēju pārējiem studentiem. Aha, un jums ir arī tā kā tāda sava iekšējā struktūriņa valde, ja? Jā, ir tāda lieta. Un tu esi vadītāji. Jā. Un nu, mums ir tā, ka mēs valdi ievēlam katru gadu, lai arī dotu iespēju tā kā, pēc iespējas vairākiem cilvēkiem sev pierādīt un attīstīt sevi un virzīt organizāciju tajā virzienā, kā viņi to redz. Aha. Un nu, tātad es, piemēram, iestājos Tehniskajā universitātē un vēlos nu, iekļūt jūsu organizācijā. Kas man ir jādara? Pirmkārt, ir mūsu jāuzmeklē visbiežāk, tas ir gan, tie ir gan sociālajie tīkli, gan mājasla, pierakstot Facebookā Best Riga. Un ir tāda lieta, ka mēs katru gadu iesākot, mums ir šis te, varētu teikt, rekrutācijas pasākums, kur mēs sevi parādām gan jaunajiem, gan arī esošajiem RTU studentiem, kas notiek mācību gada sākumā. Un es gribētu teikt, ka nevajag baidīties, jo tie pirmie gadi īstenībā ir tas, kad ir visvairāk brīvā laika, ja varbūt pašam tā neliekas, un jo ātrāk sāk darboties, jo tās iespējas īstenībā ir plašākas tā kā sevi realizēt. Aha, bet nu, pagaidām tas, ko mēs zinām, ir tas, ka nu, Tehniskās universitātes studentiem. Uh-huh. Bet kas tieši ir šīs organizācijas, nu, tā būtība? Tās aktivitātes, varbūt, ko mēs vadījām. Varētu teikt, ka mums ir tās trīs pamatnozares, kas ir šī te papildus izglītība, kas ir tehnoloģiskie kursi un inženiersacensības. Un tad nākamais ir akadēmiskā iesaiste, kur tiek risināt dažādi ar izglītību saistīti jautājumi, un tad ir karjeras atbalsts, lai veicinātu studentu karjeras izaugsmi. Un tā redzamākā daļa droši vien, ka ir šie te kursi un inženiersacensības. Aha, un tad es iestājos, man ir kaut kādi kritēriji? Nu, principā galvenais ir vēlme darboties, un tad jau, ja cilvēks sev pierāda un parāda, kad, kāpēc viņš to grib un kam tas ir vajadzīgs, ne tikai viņam pašam, bet arī tā kā pārējiem studentiem, kas varbūt nav mūsu biedri, jo mūsu aktivitātes ir vērstas arī tā kā uz visiem tehniskajiem studentiem, ne tikai mūsu biedriem. Un tad, jā, nu, protams, tur ir atsevišķi procesi, kā tiek uzņemti cilvēki, bet tas nav nekas ļoti tāds šausmīgs sarežģīts, galvenais ir vēlme darboties. Un tā kā jau sākumā mēs minējām, ka šī organizācija darbojas visā Eiropā, principā, tad ir noteikti iespēja ļoti daudz un plaši ceļot. Jā, principā ceļošana ir arī tas, kā es nokļuvu līdz Best, jo tas man viss sākās ar tehnoloģiskajiem kursiem, kad uzzināju par šādu iespēju vēl neesot Best biedrs, aizbraucu uz kursiem Polijā, Vroclavā, un tas ir divas nedēļas pārsvarā kursiem manējie, kurs bija vasaras sezonā, kur tev ir iespēja apgūt kaut ko par interesējošu tehnoloģisko tēmu, kas varbūt saistīta ar tavu specialitāti vai arī kaut kas no citas jomas.
Un tas interesantākais ir tas, ka nu, tas nav standarta lekcijas, bet tā ir vairāk kā neformālā izglītība, arī kompānija vizītes un tie cilvēki, ko tu satiec, kad katrs ir no dažādas valsts ar savu kultūru un savu pieredzi, un tā arī ir ļoti tāda nozīmīga lieta. Jā, tā tāda ļoti liela pieredze, manuprāt, arī man satikties ar no savā tehniskajā jomā ar ārvalstu kaut kādiem speciālistiem. Noteikti, jā, un tā ir iespēja arī uzzināt, kā mācības un šīs lietas notiek citās valstīs. Aha, bet tu jau sākotnēji minēji, ka ir trīs šīs tā, nu, lielie virzieni, vai ne, kurā darbos best. Un vēl arī, nu tā kā šeit Latvijā ir valde, un tu esi tās priekšsēdētāji, tad arī ir kaut kāda Eiropas lielā valde, kur ir prezidents. Jā, ir visas organizācijas valde, kurā ir seši cilvēki, un principā jebkuram best biedram lokālajā grupā, jebkurā valstī ir iespēja iekļūt šajā valdē, ja viņš ir sev iepriekš pierādījis un par to nobalso tā kā citu valstu pārstāvi. Un tieši tādēļ tiek rīkota ģenerālā asambleja reizi gadā, kur tiek uzaicināti katras grupas pārstāvji, lai arī ievēlētu šo valdi un lemtu par organizācijas nākotni. Vai arī kāds no Latvijas, nu kāds latvietis ir bijis šajā valdē? Valdē tieši nav, bet pirms pāris gadiem viena meitene no Rīgas vadīja izglītības komiteju bez stājām. Aha. Un tas notiek tā, ka jūs braucat visi kādā vienā valstī, ja? Un tad visi šie te best biedri no dažādām Eiropas valstīm, nu, pieņem arī kaut kādas lēmumus? Jā, tāds ir šis ģenerālās asamblejas mērķis, gan ievēlēt jauno valdi, gan balsot par dažādiem priekšlikumiem un veicināt diskusijas. Jo tā ir tā iespēja, kad mēs visi no šim te 95 grupām esam kopā klātienē, jo lielākoties šī te komunikācija ar citām grupām notiek, protams, internetā. Un tad ir tā iespēja beidzot klātienā satikties un izrunāt visu šīs lietas. Aha, tas nozīmē, ka ir vēl otrs ieguvums. Pirmais tā tad šī te, nu, profesionālā karjeras ieguve, un otrs noteikti fantastiski daudz kontakti, jo, nu, satiekoties no 33 valstīm un tieši no tavas nozares tehniskās, vai ne, ir, nu, milzīgas iespējas visā Eiropā uzreiz. Protams, jā, tas ir gan jau profesionālā jomā, gan arī tie ir draugi, kas tiek iegūti. Jo, jeb principā gandrīz jebkurā Eiropas valstī ir paziņas, un kas noteikti neatteiks, piemēram, naktsmājas, ja gadīsies nokļūt valstī. Un tad, nu, tas ir tiešām tāda pozitīva pieredze. Jā. Aha. Un tad arī vai nu, tie, kas varbūt no laika ceļot vai kaut kādas iespējas, vai arī jūs iekšēnē šeit Best Riga organizācijas ietvaros apmācat savus biedrus? Jā, protams, ir iespējas arī lokālajā līmenī. Un organizācijā ir sava apmācības sistēma, kas ir tieši biedriem paredzēta, kas ir tās prasmes, ko mēs varbūt kā tehniskie studenti ikdienā universitātē neiegūstam. Tas ir vairāk sociālās prasmes, teiksim, prezentācija prasme, projektu vadīšana, diskusiju vadīšana. Un šīs te tēmas ir diezgan daudz, un tas ir vērsts arī uz komunikāciju un komandas darbu. Un tā arī ir ļoti nozīmīga lieta, kas ir tieši mūsu biedriem paredzēta un palīdz šos te pasākumus veidot. Bet var pastāstīt pat par savu pieredzi šajā organizācijā? Jā, kā jau es minēju, manajā pieredze sākās ar kursiem, un ir īstenībā dzirdēts, ka diezgan daudz cilvēku tā, kad aizbrauc uz kursiem, un tad viņiem gribas vēl. Un arī man tā bija, es aizbrauc uz diviem kursiem, un tad es gribēju saprast, kas tad plašāk ir šajā organizācijā. Un kādā kursā tu biji pati laikā? Es pēc pirmā kursa aizbraucu pirmo reizi. Tas ir laicīgi uzreiz. Jā, bet es organizācijā iesaistījos tikai trešajā kursā. Aha. Un jā, šobrīd man tā kā otrais gads jau būs, no, jā. Un ir tā, ka jā, tā pieredze, kas tie ir visādi mazie pasākumi, bet tas noteikti, kas deva tādu kā atspērienu punktu, bija arī starptautiskā pasākuma rīkošana Rīgā, kuras bija kā galvenais organizators, un arī papildus tam sanāca vēl pabraukāt uz dažādām ārzemēm, uz tikšanās reizēm, un nu jā, un tad nāc valdes gads, kas ir noteikti traibākais laiks. Aha. Tātad tā ir arī tīri organizatoriska pieredze, ko tu vari iegūt šajā organizācijā? Protams, tā ir iespēja vienam biedram pamēģināt gan sākot ar mazākām atbildībām, gan arī būt atbildīgam par visu pasākumu, par projektu, kas ilgst vairākus mēnešus. Un, jā. Cik dažādās valstīs tu esi bijis šīs no organizācijas, ko tu projekti ietveros? Es vienreiz skaitīju un man sanāca, ap 10, tas ir šo tas ir ļoti laikā. Daudz. Principā, jā, es ceļoju vairāk tieši pateicoties bestam, pirms tam man tādas iespējas nebija. Aha, kur tu esi bijis tagad? Tās pēdējās vietas, atkal tā bija Polija, bet tad ir Spānija bijusi,
Tas tieši tur tās vietas, kur tu profesionāli tikies, vai kur notika šīs te valdes, kur tu saieti? Tas ir gan, tie bija gan kursi, gan arī Slovenija. Piemēram, uz Sloveniju es nezinu, vai es būtu tāpat aizbraukusi, bet es aizbraucu uz kursiem un ļoti vērtīgi. Aha. Un tāpēc šī tad ģenerāla asamblēja Spānijā un arī bija iespējas Krieviju aizbraukt. Un, tā kā... Tas nozīmē, ka, ja es arī esmu kaut kādā pirmajā kursā, es piesakos jūsu organizācijā, un tad jūs akceptējat to, kurš dosies, vai tālāk jau lielā bēsta organizācija izvēlas? Ir tā, ka uz tehnoloģiskajiem kursiem var pieteikties, ja kurš ar tevi students, kas arī nav mūsu organizācijas biedrs, un tad dalībniekus izvēlās šī te lokālā grupa, kas organizē kursus. Piemēram, es vēlos aizraukt uz kursiem Romā, un tad arī šī te Romas grupa izvēlās dalībniekus pēc viņa motivācijas vēstulēm, pēc CV un pēc šiem te kritērijiem. Aha, skaidrs. Vai jums ir arī kādi nākotnes plāni šajai organizācijai? Jā, protams, vasara ir ļoti aktīvs periods, un tas tuvākais pasākums, kas mums notiks no 17. Līdz 20. jūlijam, ir RTU studentu nometne, kas ir veltīta tam, lai attīstītu sociālās prasmes un meklētu šos tev un dot iespēju attīstīties jaunajiem līderiem, un kur notiks gan šie te treniņi, gan arī tikšanās ar uzņēmumiem un situācijas analīzes risināšana. Un starp citu vēl ir iespēja pieteikties, tā kā meklēt, un jums būs iespēja pavadīt šo te nedēļas nogali aktīvi gan mācoties, gan iepazīstot dombiedrus. Aha, bet ir arī kaut kādā globālākā līmenī? Jā, šajā vasarā mums ir ļoti nozīmīgs projekts augustā no 1. Līdz 9. augustam, kas ir Eiropas inženieru sacensību fināls. Un šajās dienās Latvijā Rīgā pulcēsies, mēs pat nebaidāmies teikt, ka tie ir jaunie labākie inženieri, jo viņi ir izturējuši atlases kārtas savās universitātēs, tālāk jau reģionālajā līmenī, un tagad viņi visi tie, kas finālā Rīgā. Un mūsu organizācijai tas ir liels gods rīkot šo pasākumu. No visas Eiropas, jā? No visas Eiropas, jā, 120 dalībnieku un starptautiskie organizatori. Un tā kā jā, tas tāds liels solis mūsu organizācijai. Un tās ir kā sacensības, kur tiks noskaidrots pats finālists arī? Jā, sacensības divās kategorijās – situācijas analīzē un konstruēšanā. Un tad šīs komandas katrā kategorijā 15 komandas sacentīsies. Un tiks uzzināts Eiropas inženieru Eiropas inženieris. Jaunie inženieri, tieši tā. Aha. Un par pašu organizāciju BEST, vai ir kādi izņēmumi? Jo, piemēram, varbūt kāds tehnisks cilvēks mūs skatās, bet studēt citā augstskolā. Nu, mums Rīgā ir tā, ka neliels skaits ir atļauts būt, ka tie ir arī ne RTU studenti, tā kā es domāju, galvenais ir liela vēlme un interese darboties, tad noteikti mēs varam to skatīties un runāt un tāda lieta, jā. Un arī runājot par tehniskajiem studentiem, ir tāda lieta, ka viens ir kursi, bet tas, ko es nepieminēju, ir inženieru sacensības, kas arī gandrīz jau katrā grupā notiek, un arī mēs to jau 10 gadus rīkojam, kad arī studentiem komandās ir iespēja sevi parādīt un pārbaudīt. Un tas ir viens dienas sacensības, un tas ir tā kā vietējiem studentiem plašāk domāts. Aha. Nu, ko izklausās, kad iespējas ir ārkārtīgi plašas? Apceļot, nodibināt kontaktus un arī karjeru īstenībā, nu, tā kā izplānot, jo iespējams, ka kāds tev pamana kādam no šīm valstīm, arī kādos kursos, uzlabot, nu, savas tehniskās zināšanas. Un varbūt, ko tu teiktu visiem jauniešiem, kas varbūt mūs skatās un nezināja par šo organizāciju? Es noteikti ieteiktu uzdrošināties un ķert visas iespējas, jo nekad nevar zināt, kas tevi sagaida, un vienkārši lekt iekšā visās iespējamajās aktivitātēs, jo studiju laiks ir tas laiks, kad mēs varam iegūt visvairāk un arī sniegt viens otram un saprast, kas tad mums īsti patīk un ko mēs vēlamies darīt. Tas tā, paldies tev par ļoti, ļoti interesanto stāstu, sarunu. Paldies, ka skatījāties. Atcerieties, ka Dzane teica, ka ir nelieli izņēmumi. Un tad noteikti arī rakstiet noteikti uz e-pastu, vai kur to var uzmeklēt. Jā, mums ir arī mājaslapa best.rtu.lv un tur visi kontakti un viss ir. Tā kā droši arī Facebookā un Twitterī mēs esam un visur mūs var atrast, kā jau mūsdienīgs jaunieši. Nu ko, tad paldies un atvedāmies. Atā!